Krievijas iebrukums Ukrainā un tam sekojošās rietumu sankcijas nekavējoties nodzina rubli vēsturiski zemu. Pirms divām nedēļām 1 eiro varēja nopirkt par 90 rubļiem, šodien jau vajadzēja 120 rubļus. Tā apziņa, ka būs slikti un ka tā situācija pasliktināsies ļoti strauji, nostrādāja ļoti ātri un ir skaidrs, ka visi, kas ir ieguldījuši šajos vecpapīros, tai skaitā arī valūtā, uzreiz mēģināja šos riskus mazināt un šos ieguldījumus mazināt. Daudzi eksperti uzskata, ka no sankcijām visnopietnākā un iespējams Maskavai negaidīta bijusi Krievijas centrālās bankas rezervju iesaldēšana. Krievijas centrālā banka ārvalstīs dažādās valūtās glabā 630 miljardus dolāru. Aptuveni puse šīs naudas tagad ir paralizēta un to nevar izmantot rubļu balstīšanai. Rublis kļūst nevērtīgāks un cilvēki nevar par to pašu naudu vairs nopirkt tik daudz kā agrāk. Tieši tā. Tieši tā. Tas ir mazāk svarīgi precēm, kas ir saražot iekšēnē, bet visa importa precēm. To, ko ieraudzīs parastais cilvēks ir, un ko jau redz parastais cilvēks, ir tas, ka importa preces kļūst dārgāks. Turklāt, importa preces drīz beigsies. Man liekas, viss sāpīgākais ir tas, ka nevarēs dabūt tās rezervdaļas. Rezervdaļas nav jau. Garš ir to ārzemju kompāniju saraksts, kas produkciju Krievijai vairs nepiegādās. Piemēram, pēc IKEA lēmuma apturēt darbību Krievijā, cilvēki metās pirkt mēbeles. Mēs pirmkārt redzam rindas aptiekās, rindas pie bankomātiem nē, izņemot tos, kur var izņemt valūtu. Daudzi uzpērk lietas, jo cenas precēm pieaug, piemēram, remontam. Biologs Maskavā, ar kuru sazinājāmies un kurš ir pret karu Ukrainā, stāsta, ka jau kļuvuši dārgāk viņam darbā nepieciešamie reaģenti. Tie vairs netiek piegādāti, kopš kurjeri, UPS un FedEx apturējuši piegādes. Jāiztiek ar tiem krājumiem, kas ir noliktavā. Rietuma reakcija ir saprotama, sagaidāma. Ja sāk šādu ārprātīgu karu, tad, protams, kā atbildi var saņemt tikai šādas sankcijas. Kremlis un Centrālā banka nekavējoties uzlika ierobežojumus kapitāla aizplūšanai. Nerezidentiem aizliedza pārdot akcijas, iedzīvotājiem pārskaitīt naudu uz kontiem ārzemēs. Centrālās bankas priekšsēdētāji visus iedrošināja strādāt vairāk. Zinu, ka tas nav viegli, bet neiesaistīsimies politiskos strīdos darbā, mājās, sociālajos tīklos. Tā tikai izdeg spēki, kuri mums ir vajadzīgi, lai darītu savu darbu. Centrālā banka pacēla procentu likmi līdz 20% un lielajiem eksportētājiem lika pārdot valūtas krājumus, lai palīdzētu rubli. Tas nepārāk patika alumīnija magnātam Oļegam Deripaskam. Šī ir pirmā pārbauda tam, uz kā rēķina reāli būs šis bankets. Šoreiz neizdosies pārziemot kā 2014. Gadā. Vajag mainīt ekonomisko politiku, vajag beigt šo valsts kapitālismu. Naudu Krievija var iegūt pārdodot naftu un gāzi, ko valstīm, kas nosoda Krievijas karu Ukrainā, ir grūtāk nepirkt. Šie produkti veido aptuveni pusi Krievijas eksporta, taču Krievijas naftu pircēji pašlaik nelabprāt pērk pat ar atlaidi. Pieprasījums ir pēc naftas. Pārdot Krievijai savu naftu ir ļoti lielas grūtības. Tā kā tas jau arī, teiksim tā, šobrīd šī privātā iniciatīva nostāja no valstīm jau atstāja ļoti tādu demoralizējošu ietekmi uz pašas Krievijas ekonomiku. Energoresursu pircējiem jārēķinās gan ar SWIFT maksājumu sistēmas atslēgšanu, gan jāuzmanās, lai nejauši nepārkāptu sankcijas. Jautājums, kā par tiem resursiem samaksāt. Ja? Kā saka, ir tādas ziņas, ka arī Ķīnas bankas piegādā to naftu vēl nav samaksājušas, ja? jo nezin, kā to izdarīt. Tad, ja valūta, kā saka, nestaigā, ja? tad kā tos pārskaitījumus uztaisīt. Ja? Arī kompānijas Latvijas gāze vadītājs Aigars Kalvītis atzīmē, ka par norēķiniem pašlaik nav skaidrības, lai arī energo nozare nav pakļauta sankcijām. Šo stundu man nav atbildes īsti, kādā veidā notiks norēķina nākotnē.
Tā kā šie līgumi, kas šobrīd tiek šīs piegādes, jau ir vienošanās iepriekšējos periodos. Tas un arī atmaksa veikt iepriekšējos periodos. Jā, jā, bet tas, kas notiks nākotnē, to es šobrīd nevaru komentēt. Es vienkārši tam vajadzīgs ir kaut kāds laiks. Šoreiz sankcijas izjutīs visi Krievijā. Tās ir tik smagas, lai Kremlis nevarētu finansēt karu un lai iedzīvotāji un elite iebilstu prezidenta Vladimira Putina politikai. Pagaidām nav pētījumu, kas parādītu sabiedrības attieksmi pret iebrukumu Ukrainā, bet pirms kara CNN aptaujā militāru spēku atbalstīja puse. Starp maniem draugiem tikai pāris kaut kā pārraidīja šo noskaņojumu, ka karš iet jau 8 gadus un tas bija pret Donbas iedzīvotājiem. Vairums simtiem manu draugu ir pret karu, bet mans draugu loks pilnībā neatspoguļo Krievijas populāciju. Viņi pamatā ir no Maskavas un Sankt-Pēterburgas. Pieņemu, ka tie, kas translē valdības viedokli, ka mūs piespieda, ka tur ir fašisti vai kaut kas vēl tādā garā, es domāju, ka šādu cilvēku ir daudz, bet es domāju, ka būtiski mazāk nekā 2014. Gadā atbalstīja Krīmas pievienošanu. Seb bankas ekonomists uzskata, ka drīzāk sankcijas apgrūtinās kara finansēšanu nekā izsauks iedzīvotāju protestus. Tas visdrīzāk varētu izpausties vairāk mēnešu laikā, drīzāk kā tāda sociāla un politiska haosa izraisīšanās, kas apgrūtinātu vai pat padarītu apstākļus karadarbībai Ukrainā neiespējams. Jāņem vērā, ka Kremlis tagad aktīvi apspiedīs mēģinājumus sniegt sabiedrībai objektīvu ainu par notiekošo Ukrainā, par ko jau liecina vēršanās pret mēdījiem.